tiesneses dreja man nesasauca, kā viņu sauc. Un man ir jāiesniedz apelācija vēlākais otrdien. Un skaitītas ir tās dieniņas. Un man ar Milleri bija ļoti labs kontakts, bet viņi tagad, cik es saprotu, ir atvaļinājumā, ja? Jā. Un, bet, nu, ja kurā gadījumā man, no mana e-pasta jums ir sūtītas jau ziņas, un es varētu tagad jums aizsūtīt vēlreiz to e-pastiņu ar pieprasījumu uz protokolu. Es tā ļoti ceru, ka jūs man varētu atsūtīt kaut kādu bez parakstiem, kaut kādu vienkāršu tehnisko versiju par to, kas tajā protokolā ir rakstīts. Par tiesa sēdi, kas notika 3. augustā. Man laikam, tā lietiņa kancelējā, sakiet, tur jūs iesniegums par elektronisko saziņu, kur oficiāli tā adresi jūs norādīt? Nu, es tā domāju, nu es esmu visu laiku rakstījusi tiesai elektroniski, un tās tiesa ir saņēmusi tās saziņas, un viņas ir tiesā apskatītas jau. Nē, kā... vienkārši pēc ziņu procesa ir tā, ka tiesas dokumentus piegādā elektroniski, ja lietas dalībnieks paziņojas tiesai, ka viņš piekrīt saziņai ar tiesu izmantot elektronisko pastu. Nu jā, nu viņas jau ir, viņas acīm redzot, jo viņa jau ir izmantota spriedumā mans e-pasts, kad es toreiz biju slīma, es atsūtīju elektroniski tos materiālus caur šo e-pastu taisni. Kādu e-pastu jūs tiesai sūtījāt, vai sūtīsiet to pieprasījumu, mums vajadzētu uz Sigulda tiesas LV? Sigulda? Uz tiesas centrālo e-pastu. At tiesas.lv, ja? Un tad es norādīšu jums, ja kā jums bija vārdiņš? Nu, jūs nevarat nenorādīt, vienkārši identificējiet sevi, jau tur kancelējāt atradīt, kas tā paliec, bet kādā formā jums to vajag, mums ir tā, ka tā kā viņš tika ierakstīts, tā tiesas sēde, te principā no tā protokola papīra formā jūs neko neizlobīsiet. Mums viņš ir tādā kā vai no audio ieraksts MP3 file, kur ir visa saruna, vai mēs varam jums piedāvāt tas, kas mums ir sistēmā ielikt, viņš ir kā PDF dokuments, jā. Zināt, kur ir šīs, nu, piemēram, tiesa izskaidro tiesības, viņš tādā formā iet šīs darbības, un uz katras darbības uz kvadrātiņu spiežot, nu, tur atverās vai jā, un tad attiecīgais audio gabaliņš. Tikai audio? Tikai audio, MP3 jums. Un protokols jums vispār nebūs, ja? Bet, nu, viņi taču, Milleri taču tur sēdēja, Milleri taču tur sēdēja un drukāja. Papīra formā šis audio nav atšifrēts. Viņam ir papīra formā, viņam ir tikai šīs atslēgas vārdi, kurā vietā kāda darbība notiek, piemēram. Es saprotu. Atreferē lietas materiāls, un tālāk zem tā iet audio ar visu to tekstu. Nākamais ir tiesa noskaidro lietas dalībnieku viedokli par iespējamību būs sākt lietas izskatīšanu. Nu, es saprotu, jā. Bet jūs no tā papīra neko neizlobīsiet. Bet, nu, tur taču Milleri sēdēja un drukāja visu tiesas laiku. Viņi kaut ko... Viņi drukāja šos atslēgas vārdus, tās darbības. Viss pārējais iet ierakstā. Ja iet audio ieraksts, nu, mēs nepārakst neatšifrējam visu tiesas sēdes gaitu, vēl arī rakstīs. Bet tad jau ļoti grūti ir pārkontrolēt kaut ko, jo cilvēki jau nekad nesēž un neklausās. Manipulēt tā būtība, jā. Un, kad ir ne tā, un tad vienmēr piezīmes pie protokola, tagad, kad ir audio, tad viss konkrēti dzird, ko katrs pats ir teicis, un mums daudz mazāk piezīmes pie protokola. Tad... Nu, tādā ziņā, protams, kad ir autentiskā versija, bet tāpat tās, viņa ir, nu, grūti pārskatāma, vai ne? Jo tāda... Nē, nu, tāpēc es jums saku, tāpēc ir šis PDF, kur ir šis darbība, nu, skaidrs, labi. Nu tad es uz tādu, protams. Jūs vienkārši tagad, ja jūs rakstat to pieprasījumu, tad lūdzu uzrakstiet, kādā veidā jūs viņu gribat. Nu, kā tad man to precīzi noformulēt? Man paskaidro, pasakiet, lai es precīzi uzrakstītu, kā viņš sauksies PDF? Mēs varam darīt tā, ka oficiāli
Diemžēl viņš saucās kā audio ieraksts, un otrs ir audio protokols. Tas ir tas PDF. Audio protokolu, ja? Jūs varat, mēs jums principā varam arī, es gan nezinu, kāds ir izmērs, un lai viņi var pa e-pastu aizsūtīt, bet nu to mēs tad skatīsim. Nē, nē, man nevajag audio ierakstu, jo man mums pašiem ir. Nu, jūs prasat audio protokolu. Jā, jā, audio protokolu es paprasīšu, jā. Un tur būs, viņš būs kā tas dokuments pats un, un nu, PDF, un, un tu varēs spies tos kvadrātiņus. Pirmo reizi, ka jūs uz viņu uzspiežat, jums tas Adobe Reader paprasīs tur augšā maliņā, nu, tādu atļauju apstrādāt šo dokumentu, nu, drošības apsvērumu. Mm-hmm. Pirmo reizi jūs atbildēsiet, tad tālāk tikai varēsiet spies tos kvadrātiņus. Nā, nu, ļoti jauki. Un, un es vienkārši tagad apstīšos, no kura e-pasta tad es sūtīju, tas bija kādu laiciņu atpakaļ. Bet jums ir elektroniskais paraksts pašai? Nē, man nav, un, un es arī par to visu laiku... Nu, tieši tāpēc es jums saku par to iesniegumu, vai lietā ir iesniegums ar tekstu, ka jūs piekrītat saziņai izmantot elektronisko e-pastu. Jo, ja lieta ir tāda, pagaidiet, pagaidiet, parunāsim. Pareizāk sakot, es jums nepareizi... Jūs anonīmi no jebkura e-pasta, kāds mums tagad paprasīs, un mēs jebkuras tiesas protokols sūtīs. Es jums nepareizi atbildēju. Man ir elektroniskais paraksts, bet viņš, bet, un man viņi ir vairāki, bet strādā vienīgi tie, kas ir ārzemju banku, visi šitie digitālie verķi, ja? A, šitas, kas ir Latvijas valsts migrācijas biroja izsniegtais, viņš nestrādā. Es jau divreiz gāju mainīt, un tie kodi neko nevar pieslēgties ar viņiem, ja? Es nezinu, kāpēc mums tā valsts ir visa nozakta un nekas nekur nestrādā, ja? Un, un, bet es jau kā es jums teicu, tad es esmu no stāvā e-pasta, jau sazinājusies ar tiesu, un šie mani e-pasti ir izmantoti tiesas spriedumā kā leģitīmi dokumenti. Tā kā mans e-pasts ja, ir, atrodās... Man nav lieta šobrīd priekšā, ja lietā tas ir, to es arī jums prasīju, ja lietā šie adresi jums, jūs parādās kaut kur, tad attiecīt kancelēs vadītāji arī sūtīs. Tā, tagad es skatos, tas bija 4. Maijs, kad es viņu sūtīju. Jūs sūtat tagad pieprasījumus tos iguldēt tiesa selvē, jā. Un tad jau attiecīgi... Rekur ir, jā, 4. aprīlī, rekur ir, 4. aprīlī sigulda @tiesas.lv. Tātad izsūtīts viņš bija no info@labie.lv. Nu, tad uz to adresīt pieprasījumu, kancelēt, tad cels augšā lietu, un kancelēs vadītāji skatīsies un sūtīs to protokolu. Es jums vienkārši tagad... Tad jūs to nemaz nedarīsiet, ja? Nu, es personīgi, nē, man arī nav e-paraksti. Aha. Mēs jau tā kā tas protokols, ja tas būtu kaut kas skenēts ar pār, nu, ar vizuālu parakstu, tad mēs kā pa faksu varētu jums sūtīt, bet tā kā tas ir elektronisks dokuments, tad nu to var sūtīt tas, kurš viņu var parakstīt. Labi, liels paldies jums par izsmeļošu atbildi. Nu, par ko? Visu labu. Nu.